Ceļojums uz daudzcietušo Afganistānu ir īpašs brauciens jebkad un jebkuram. Robert. Assalamu alaikum, rahmatullah. Assalamu alaikum, rahmatullah. Taču nokļūt zemē, kuras valdība nav atzinusi neviena no tā saucamajām valstīm brīdī, kad tā ir pēckara nemierā, ir veiksme, kura tiek dāvāta tikai ar ticību un labu nolūku. На мотоциклах очень много разбивались в то время, особенно я, гоняли как оголделые. Braucienam uz šejienu bija divi galvenie nolūki. Viens no tiem – saprast, kāpēc iekarotāji ir tik naski uz šo teritoriju. Bet otrs – vai tiešām kaut kur pasaulē jau šodien darbojas tautvaldība? Turklāt valsts līmenī. Atbildes uz šiem un vēl daudziem citiem jautājumiem grāmatā Talibu apskāvienu gūstā. Badošanās, kas tas tāds ir un kāpēc to vajag. Vēl joprojām mums pievienojās klausītāji, precīzāk sakot klausītājs. Es skatos, ka mums šodien ir diezgan daudz meitenes, sievietes, un tas, protams, man ļoti priecē, jo jūs man ļoti patīkat, vienmēr esat patikušas un iedvesmojat. Protams, es saprotu, kāpēc sievietes to dar vairāk nekā vīrieši. Acīm redzot, jums aktuālāk ir būt skaistām, jaunām, valdzinošām, un, protams, jā, nu vēl daži kungi arī pievienojās, lieliski prieks redzēt. Jā, jums tas tiešām visiem ir vajadzīgs, bet sievietes to novērtēs nu šīs prakses īpaši, tāpēc, ka tik tiešām jūs kļūsiet jaunāks un skaistāks, un tas strādā fantastiski. Protams, arī šie paši procesi darbojās arī uz vīriešiem, un badoties patiesībā vīriešiem varbūt vajag vēl vairāk kā sievietēm, tāpēc, ka badošanās ir garīga prakse, bet pašā sākumā es izstāstīšu divos vārdos par sevi. Nu, divos vārdos, protams, man nesanāks, ja? Bet divos vārdos par sevi. Un kāpēc tieši šis seminārs, precīzāk sakot webinārs, un kādi plusi ir šīm te praksēm. Ja? Un savu pieredzi, kas man liek domāt, ka man ir tiesība jums stāstīt, kā to darīt. Ja? Tas arī būtiski. Tātad, man vecāki ir nosaukuši vārdā Roberts. Mans tēvs ir arī Roberts un māte Anna. Esmu no Klimoļuču dzimtas. 52 gadus jauns vīrietis. Uzskatu, ka es esmu jauns. Un es jūtos, protams, nu, neadekvāti saviem gadiem. Un viens no iemesliem, kāpēc es tā jūtos, tā ir tieši šī te badošanās prakse, kuru es pielietoju jau no 18 gadu jaunuma. Ja? Tad jūs saprotat, ka 52 un 18 tur starpā ir veseli 34 gadi. Un šo 34 gadu laikā man ir izveidojušies mehānismi, kā es to daru, un man ir arī pieredze ne tikai attiecībā uz manu veselību, bet arī attiecībā uz to cilvēku veselību, kuri ir šīs prakses pielietojuši, konsultējoties ar mani vai daloties savā pieredzē. Un starp tiem ir bijuši man ļoti tuvi cilvēki, un starp tiem ir bijuši ļoti sasirguši cilvēki. Es iepazinos ar badošanos, atrodoties dienestā padomju armijā, kad man konstatēja smagu hronisku gastrītu ar draudiem pārvērsties par kuņģa čūlu. Ja, tātad 18 gados es dienot armijā, es sajūtu nepatīkamas sāpes kuņģī, un griežoties pie toreizējiem ārstiem, kara ārstiem, militāriem ārstiem, man konstatēja šo te hronisko gastrītu. Un, protams, padomju armijā ārstēšana bija ļoti vienkārša, ja, tad pārsvarā joda zīmējumi, kaut kādās viss tika ārstēts ar jodu, bet es sapratu, ka ar šo problēmu kaut kas jādara, jo kuņģa čūlas perspektīva man galīgi
nepriecēja, ja? Apbēdināja, biedēja un stimulēja. Un toreiz es sāku meklēt atbildes uz jautājumu, kāpēc, kas un ko darīt. Un man paveicās, es iepazinos ar vienu virsnieku, ja? Ja kāds domā, ka Krievu armijā visi virsnieki ir zābaki, tad tas ir mīts, tiešām zābaku tur ir daudz, bet ir arī cilvēki ar ļoti augstu inteliģences pakāpi un cilvēki, kuri interesējās jau toreiz, tas bija 1989. Gads, kas interesējās par dažādām praksēm, to starp par badošanos. Un šī badošanās prakse mani ienāca ar vienu manu draugu virsnieku, ar kuru mēs tur kopā trenējāmies, un kurš man ieteica izlasīt Paula Brega grāmatu Badošanās burvestība. Šī grāmata ir pieejama gan latviski, gan krieviski, un cik es zinu, arī elektroniskā formātā, ja jūs varat šo grāmatu iegūt, jūs varat ar to iepazīties. Un es ieteiktu katram, kurš to vēl nav izdarījis, kuru interesē badošanās, izlasīt šo lielisko grāmatu. Pols Bregs bija ārkārtīgi interesants cilvēks, kurš mira 96 gadu jaunumā. Kāpēc es saku jaunumā? Tāpēc, ka viņš mira sērfojot, ar noslīgu, jā, sērfojot. Un pēc viņa nāves, te iedomājoties, 96 gadīgs vīrs sērfo. Un tas, kurš ir redzējis, kā tas notiek sērfo, vai kurš ir pamēģinājis, saprot, ka tas ir ļoti fiziski. Gan vestibulāram aparātam, gan fiziskajiem visiem orgāniem ļoti smags izaicinājums. Un kad viņam uztaisīja sekciju, tad viņam iekšēji orgāni bija tādi, kā 19-20 gadīgiem jauneklim. Ja, spriežot pēc tiem atreferējumiem, kurus es atradu par viņa nāvi. Tad lūk, Pols Bregs visu savu apzināto mūžu regulāri badojās. Pola Brega metode būs viena no tām metodēm, par kurām mēs parunāsim, bet mēs parunāsim šajā webinārā arī nevien par Pola Brega metodu, bet mēs parunāsim arī par citām metodēm. Ja, tad mūsu webinārā mēs izrunāsim par vairākām metodēm. Un kāpēc ir svarīgi izlasīt šo grāmatu? Tāpēc, ka tā galvenā lieta, kas mums traucē badoties, tā ir psiholoģiska atkarība no ēšanas, ja? Refleks, instinkts un domāšana. Savukārt grāmata, ja, dod ļoti spēcīgu apziņas, dopingu apziņai, jo jūs saprotat, kas ar jums notiek. Tātad, ja jūs ilgstoši nesat badojušies, un ko es domāju ar to ilgstoši, tas ir nu, ilgāk par 12 stundu, 12 par 24 tur stundām, pat ja jūs esat 24 stundas badojušies, jūs zinat, kad notiek, ar jums notiek tādas lietas, kas tad, kad jūs ēdat, ar jums nenotiek. Ja? Un tieši dēļ šiem procesiem, kuri notiek, mums šī badošanās arī ir nepieciešama, ir vajadzīga, ja? Jo tie ir ļoti nopietni procesi, un šie procesi dara to, ko praktiski neviens cits mehānisms jums nespēja sniegt, dabisks mehānisms. Ja? Tātad badošanās, es pāriešu atpakaļ uz savu to īsvēsturi, tātad es uzsāku ar 24 stundu badošanos, toreiz atrodoties armijā, uz ūdens, dzerot tikai ūdeni. Lai arī Pols Bregs ieteica destilēt ūdeni, es dzēru tādu ūdeni, kāds man bija pieejams, jo destilēta, protams, man nebija tur. Un nākamo badošanos es veicu 36 stundu badošanos arī uz ūdens pēc Pola Brega metodas. Trešā badošanās man atkal bija 36 stundas, to es darīju ik pēc nedēļas pirmdienās, jo ļoti svarīgi, lai tas būtu regulāri, jo jūs regulārāk to darīsiet, jo jums tas būs vienkāršāk. Un nākamo badošanos es veicu, man iesēdināja par to, ka es pārlīdu par sētu, man iesēdināja uz 3 diennaktīm karcerī. Un es domāju, nu ko es tur karcerī darīšu, es badošos, vai ne? Un tā man bija 3 dienu badošanās uz ūdens. Un pēc šīs te 3 dienīša, kas bija pirms no aptuveni 33 gadiem, es aizmirsu par to, kas ir kuņģa sāpes, ja, kas ir sāpes kuņģī, un līdz pat šai dienai es vairs, nu, man jau ir grūti atcerēties, ka varētu tā kuņģis sāpēt, kā man tas
toreiz bija. Tātad šī prakse nostrādāja perfekti. Un vairāk vai ar lielāku vai mazāku regularitāti, biežāk vai retāk, bet šīs prakses es esmu pielietojis nu, praktiski visu šos 33 gadus ar dažiem intervāliem. Ja. Tātad tas ir īsumā par manu pašu pieredzi. Tad es izstāstīšu varbūt vēl divas pieredzes, tāds ļoti nozīmīgs pieredzes, kas bija ļoti cieši saistīts ar mani, tas ir ar maniem tuviniekiem, kuriem bija konstatētas saslimšanas, kuras ārsti solīja, ka nevar izārstēt. Un man pašam bija ļoti smags encefalīts, ja, meningiālais encefalīts, tas bija vēl pirms šķiet 8 gadiem, kad ārsti man solīja invaliditāti uz mūžu vai nāvi, bet badojoties, nu tīri ar badošanos, jo es ēdu neko, man gan bija sistēma, manī ievadīja to fizioloģisko šķīdrumu, bet tas bija vienīgais, faktiski, ko es lietoju no ārpasaules, un tas tika ievadīts caur vēnu. Bet es neēdu aptuveni 2 nedēļas, un šis encefalīts pārgāja. Pirms tam man bija laime slimība, ar kuru arī daudz ir mocījušies, un ar badošanos es to diezgan ātri uzveicu. Ja, tas ir no manas pieredzes, bet no manu tuvinieku pieredzes man viena no mana mūža sievietēm bija saslima ar tādu slimību, kas saucās nefrīts vai nefroloģiskais sindroms, un pārsvarā ārsti solīja viņai visu dzīvi uz hormoniem, viņa kļuva lielāk pa 20 kg, sāka matīs krist un nieru nepietiekamību. Šie ārsti bija labākie nieru speciālisti Latvijā, vai otrs variants, ko ieteica, bija lūkšanas skaitība. Un pēc gada badošanās kursa, tur sākās badošanās ar 2 nedēļām, 15 dienām uz ūdens, tad regulāra badošanās gada ilgumā pa 36 stundām pirmdienās un nobeigumā ar nedēļu vēlreiz uz ūdens šis sindroms šai sievietē ir pārgājis, un kopš tā laika jau arī gandrīz 20 gadi ir pagājuši garām, un viņi jūtās ļoti labi. Tātad badošanās vēsturiski ir, badojušies ir visi pravieši, ja, gan Ješuā, kurš, jūs zinat, 40 dienas tūkstnesī, ja, šo stāstu visu laikam zina. Badojušies ir izcilākie pasaules domātāji, filozofi, ja, un jo badošanās nevien ārstē dziedina mūs fiziski, bet arī attīra mūsu saprātu. Ja, tā faktiski ir tāda garīgā prakse, kurā vienojās gan garīgums, gan materiālā pasaule, gan matērija. Un pirms mēs ejam tālāk, es gribētu izstāstīt par to, kā tad šis mehānisms, kā šis mehānisms darbojas. Ja? Bet pirms es stāstu par to, es pateikšu, ka pasaules, kurš diez vai kāds no jums zina, kāds ir pasaules rekords badošanās ilgumā, kurš ir ierakstīts Guinnessa rekordu grāmatā. Vai kāds zina, ja kāds zina, ierakstiet šeit čatiņā, bet manuprāt, neviens to no šeit klātesošajiem to pateikt spējas neviens. Labi, lai jūs nemocītu, pateikšu, tas ir 368, es varbūt maldos pēdējā ciparī, 368 vai 48, vienā no šiem cipariem varbūt es neesmu precīzs, bet katrā gadījumā tas ir gads. Šo badošanos veica viens Dānis, kuram bija 210 kg, protams, viņam bija ko es, nu, saprotiet, ka ne katram no mums ir tāds, jā, lai varētu tik ilgu laiku nobadoties, bet badošanās beigās viņam bija 85 gada, badošanās viņam bija 82 kg, un 4 gadu laikā pēc tam viņš uzēda kilogramu, jā, tātad.
badošanās noteikti tiem cilvēkiem, kuriem ir liels svars, ir iespējami ilgstošāk, un runājot par badošanos, ir jāsaprot, ka, ka katram visiem nedara viens un tas pats, ja? Katram ir citādāk, jo katram no mums ir citādāk šūnu metabolisms, katram no mums ir citādāk vilmaiņi, un tas, ko vienam, kas vienam cilvēkam ir viegli izdarāms, tas citam nedara. Es esmu saskāries ar to, ka saka, nu, tur pirmajās 12 stundās notiek tas, 24, tas, 36, tie procesi sākās. Tas ir, manuprāt, un no manas pieredzes, tas tā aptuveni ir. Tas ir citādāk. Kādam tas var notikt ātrāk, daudz straujāk, kādam tas var notikt ilgāk. Un tāpēc, ja vienam cilvēkam varbūt pietiek, lai kaut kādu dziedināšanos panāktu ar 36 stundām, dažam vajag 3 dienas, dažam vajag 9 dienas. Es pats esmu ilgākais, badojies 11 dienas, un man tas ir, nu, 10-11 dienas, tas ir, nu, tā, ka liekas, ka, nu tas tā robeža. Bet, protams, ka es nevaru pateikt, ka tas bija maksimums, ko es izspiedu, ja, jo tāda motivācija, lai tu ilgāk darītu, pietrūk, jo man ļoti garšo ēst. Ja? Tas, ka es esmu diezgan slaids, tas nenozīmē to, ka es ēdu maz, es ēdu ļoti daudz. Man garšo trekni produktu, bet mana vilmaiņa, arī pateicoties tam, ka es badojos, badojos regulāri, ir diezgan labā stāvoklī. Kā noteikt, vai jūsu vilmaiņa ir labā kondīcijā, tas ir ļoti vienkārši, jums ir jābūt vēdera izejai pa lielo, ja? Jums ir jāiet uz tualeti, lai atvieglotos tikpat reizi, cik jūs ēdat. Jūs ēdat trīs reizes, tad vismaz trīs reizes, ja jūs ēdat četreiz dienā, tad četreiz dienā, ja jūs ēdat piecreiz dienā, tad piecreiz dienā. Ja jūs retāk ejat uz tualeti, tas nozīmē, ka jūsu vilmaiņa nav optimāla. Ja? Tad līdz optimumam tur ir tālu. Nu, un tagad es piedāvāju mazliet parunāt, kas tad par procesiem, kas par procesiem notiek šajā te kopējā badošanās procesā. Tie, kur ir pētījuši, mācījušies ajurvēdu, zina, ka visas mūsu šūnas, ja, mūsu mazākā vienība ir šūna, no kuras mēs sastāvam, ja, tad, no kuras sastāv mūsu ķermenis. Tad visas mūsu šūnas reģenerējās, jau atjaunojās. Atšķirās tikai laiks, ja dažas šūnas atjaunojās 7 gadu laikā, nomainās pilnīgi, ja dažas šūnas 12 gadu laikā, ir šūnas, kuras nomainās 20 gadu laikā. Un kas ar šīm vecajām šūnām, ja tās, kad tās nomirst, kad tās atmirst, nu tām būtu jābūt izvadītām, ja, no mūsu ķermeņa, tāpēc, ka tās vairs nav vajadzīgas. Bet tā kā mēs ļoti regulāri, nu, mūsdienās modernajā pasaulē lietojam pārtiku, kuņģis un zarnas un gremošanas trakts strādā, lai pārstrādātu tās barības vielas, ko mēs tur sametam iekšā, un bieži vien tās nav tās labākās, ja, pateicoties tam, kādā vidē mēs atrodamies un kādus produktus mēs lietojam. Tad šī resursa, kurš ir ielikts tieši šajā pārstrādes procesā, pietrūks tam, lai izvadītu no mūsu organisma tās liekās reģenerētās šūnas. Tad, ja mēs saslimstam, ja, un tas ir gan cilvēkiem, gan dzīvniekiem, pirmais, kas slimības rezultātā notiek, parasti mums kas parādās? Mums zūd apetīte. Ja, tātad ieslēdzās šis pašdziedināšanas mehānisms, ja, mums zūd apetīte, mums negribas ēst. Un ja mēs to neizmantojam, nu, pirmais, ko es cenšos darīt, tad, ja man ir kaut kāda, ja es nejūtos fiziski labi, jā, tad pirmais, ko es cenšos darīt, tas ir pārstāt ēst. Jā. Tas ir ļoti, ļoti jaudīgi, un tas palīdz manam ķermenim, manai imūnsistēmai nodarboties ar to, ar ko viņai jānodarbojās, jā, jāatdziedīt. Tad ieslēdz šos pašdziedināšanas mehānismi, jā, kas ir
kas ir badošanās. To jūs arī jutīsiet, tad, kad jūs badosieties, īpaši jūs badosieties tāda 36 stundas sausajā, kas ir viens no nu, tādiem, manuprāt, optimālākiem piedāvājumiem, par to mēs parunāsim vēl mazliet vēlāk, ja, tad jūs badosieties 36 stundas sausajā, jūs jutīsiet, arī, protams, pie 24 stundām uz ūdens jūs daudz ko jutīsiet. 6 stundām uz ūdens jūs daudz ko jutīsiet, bet 36 stundas sausajā, kas ko es nu, pielietoju divreiz mēnesī, jūs jūtat visas problemātiskās vietas. Ja? Tur, kur jums ir kaut kādas tur problēmas, jūs jūtat, tur notiek procesi. Ko mūsu organisms, ko ķermenis, gudrais ķermenis, ģeniālais, ko radītājs ir izveidojis, dara, viņš darbojās tieši ar tām vietām, kurām tas ir visvairāk vajadzīgs. Ja? Jums nav jāsaka sev tur, ka jums vajag to vai to. Tas pašdziedināšanās process ir tik ļoti unikāls, ka tas tā vienkārši darbojas. Un ķermenis noēd šīs te slimās šūnas un atbrīvojās no tām. Tātad tas ir teorētiski ļoti īsi par šo te mehānismu, kā tas darbojas. Es domāju, ka es diezgan skaidri pajautāju, nu, ka es jums diezgan skaidri to apzīmē, neiegrimstot sīkāk kaut kādās zinātniskos terminos, ja patīk, un jūs to varat atrast internetā, bet man liekas, ir būtiski tādos vienkāršos vārdos to pastāstīt un saprast, kā Pols Breks arī savā grāmatā badošanās burvestība, nu, apmēram līdzīgi to izstāst. Nu, lūk, un šis mehānisms, ja, viņš ir nu, unikāls, bet viņš ir arī ļoti smalks. Un badoties, nu, daži te no, pirms mēs grupā, Telegram grupā Holistiskā medicīna, kad mēs aprunājam šo semināru, daži sūdzējās par galvas sāpēm badošanās laikā, vēl par dažādām lietām, kas var traucēt. Un par to arī ir svarīgi saprast, kāpēc tas notiek. Protams, Pols Breks arī to aprakst savā grāmatā, un es ticu, ka pēc šīs lekcijas jūs par to arī palasīsiet, jā, pameklēsiet vairāk informācijas, jo tā grāmata ir lasās viegli un ļoti interesanti. Tad lūk, tad šie ir tie mehānismi, bet vēl viena lieta, ko es gribēju jums pateikt, un pie mehānismu, lai mēs iet tālāk, tas ir tas, kāpēc ir sausā badošanās un badošanās uz ūdens, jo mēs tūlīt pāriesim pie šīm atšķirībām, kāda atšķirība ir starp badošanos uz ūdens, starp sauso badošanos, kāda efektivitāte, un arī parunāsim par to, ka katram tas ir individuāli, un vēl būs tāda lieta kā intervāla badošanās, ja, kā jau es jums solīju. Tad, kā jau mēs runājām mūsu šūnas, ja, un mēs, tas ir mūsu tāds pamat elements, ja, no kā mēs sastādām, galvenais, no kā mēs ķīmiskais elements vai galvenā viela, no kā mēs esam no ūdens, ja, tātad viens saka 86, viens saka tur 90, cik tur procentu ūdens ir mūsos, mēs tā kā tāds staigājuši ūdens stabi ejam. Ja, mūsu šūnā galvenais ir ūdens. Un tad, kad mēs badojamies sausajā, tad mēs, ko daram, mēs liekam ķermenim lietot to savu mūsēju ūdeni, to, kas ir mūsos. Bet, protams, ka atkal gudrais ķermenis, ko radīs, ir radītājs. Viņš pirmkārt lieto to ūdeni, kurš ir vecs, kurš ir sastāvējies, kurš ir pilns ar kodiem nevajadzīgo informāciju, jo, kā zināms, ūdens ir labākais informācijas nesējs. Un bieži vien saka, nu, ka badošanās arī ļauj cilvēkiem atbrīvoties no atkarībām, ļauj cilvēkiem mainīt savu domāšanu, atbrīvoties no pagātnes, no kaut kādām nepārdzīvotām emocijām, tieši tāpēc, ka tas viss ir iekodēts tajā ūdenī. Un tad, kad mēs badojamies sausajā, mēs vienalga ejam uz tualeti čurāt. Mēs to daram vienalga. Kaut gan mēs nelietojam papildus ūdeni, ja, no ārpuses, dažreiz pat vairākas dienas. Bet mēs vienalga to patērējam. Un tad, kad mēs badojamies ar ūdeni, tas pats process arī notiek. Tikai viņš nav tik izteikts, jo mēs tomēr šo ūdeni dzeram, ja, mēs uzņemam. Bet badojoties sausajā un saka, ka runā, ka sausā ir 3 reizes efektīvāka badošanās nekā badošanās uz ūdens, man pašam
vadoties sausajā ir vieglāk nekā uz ūdeni, ar ūdeni, tāpēc ka tad man gribās tikai dzert, kad es badojos sausajā. Savukārt, kad es badojos lietojot ūdeni, man ļoti gribās, man tiešām ļoti gribās ēst, nu īpaši pirmajā dienā. Otrajā dienā, protams, tas mainās, ja tā ir ilgstoša badošanās un pāriet tā apetīte, ja, mežonīgā, bet badojoties sausajā, man gribās tikai dzert un slāpes, man ir daudz vieglāk izturēt. Bet es vēlreiz gribu atkārtot, ka katram ir jāatrod sava pareizā badošanās. Un, protams, ja mēs runājam par konkrētu slimību izārstēšanu vai dziedināšanu, pareizāk sakot, nevis ārstēšanu, bet dziedināšanu, tad katrai slimībai ir citādāks badošanās piedāvājums, ja, katrai kaitē. Un, kā jau es teicu, ar badošanos var faktiski izārstēt gandrīz, nu, praktiski jebkuru slimību. Ja. Nu, vismaz teorētiski noteikti praksē, kā tas iznāk. Lasiet internetā ļoti daudz pieredzes, īpaši krievu angļu valodi, latviski nebūs tik daudz, bet krievu valodīgajos un angļu valodīgajos portālos ir ļoti daudz pieredzes no cilvēku dzīves un, nu, tas katru man šo vārdu, ko es šeit saku, šī pieredze tikai apstiprinās un pastiprinās. Ja, tātad tas ir divos vārdos par tiem mehānismi. Ja? Nu, lūk, un tā kā mūsu šūnas reģenerējās, tad faktiski mūsu tas ķermeņa dzīvošanas resurss ir krietni lielāks, nekā mēs to izmantojam ikdienā. Ja, spriežot pēc tā saucamā vidējā mūža ilguma. Jo patiesībā tam vajadzētu būt ap 150 gadiem. Ir tāda neliela tautiņa, saucās Huizi, ja, tāds nevisai skaists vārds, viņi dzīvo tur Pakistāns un Afganistāns robežas kalnienē, ļoti maza cilts, ja, kur nodzīvo, viņiem ir 130 gadi apmēram viņi dzīvo. Un šī cilts pa 2-3-4 mēnešiem katru pavasari, viņi tā kā šajos kalnos ļoti skarbi dzīves apstākļi, viņi dzīvo dzerot tikai aprikozes novārījumi. Ja. Tas ir, protams, tā nav gluži badošanās, bet nu, tā ir tāda ļoti, ļoti izaicinoša prakse. Un viņi, ja blakus tautiņas ciltis tur dzīvo tur 70-80 gadus, ja, varbūt tur kāds 90 nodzīvo, tad šie dzīvosim 30. Tad būt, ja mēs katrs badotos, ja, un to, protams, mums piedāvā praktiski jebkura garīgā prakse, vienalga, kur garīgo praksi jūs paņemsiet, vai tas būs budisms, vai tā būs joga, vai tas būs islāms vai kristianisms, vienalga, visi jums piedāvās kaut kādas šādas te lietas, kas ir saistītas ar gavēni, ja, ar badošanos. Tad, ja mēs katrs to darītu, tad Big Pharma vienkārši bankrotētu, tāpēc, ka zāļu, nu, vai to, ko viņi dēvē par zālēm, viņas nebūtu vajadzīgas. Tieši tāpēc badošanās ir prakse, par kuru jūs dakteri, nu, visticamāk biedēs un teiks, ka vai dieniņās nedariet, tas taču ir bīstam, jums ir jāēd, ir pareizi jāēd un tā tālāk. Bet tieši badošanās ir visjaudīgākais instruments un es to salīdzinu ar visspēcīgākajām dabiskajām dziedināšanas mehānismiem, kuri var tik galā praktiski vai gan teorētiski ar jebkuru problēmu izņemot nāvi. Un pat, ja ir kaut kāda izņēmuma gadījuma, ar kuru badošanās netiek galā, jā, tad, ja ar badošanos to nevar izārstēt, visticamāk to var izārstēt ne ar ko. Un es jums solīju arī vēl vienu stāstu par praktisko badošanās efektu, kas bija ar manai mazai meitiņai, kad viņai bija 2 gadi, viņa ļoti nopietnas audzēs. Uz šīs te audzē ārstēšanas vai dziedināšanas procesā viņa ēda gandrīz neko aptuveni 2 mēnešus. Un viņai, tad, kad viņai audzēs pazuda, es jautāju tiem ārstiem, es jautāju, nu, kur tad viņš palika, ja? Viņi saka, viņš tur tā kā kaut kur izsūcās, ja, pa organismu kaut kur, nu, tā šūnas kaut kur izsūcās. Kur izsūcās? Kāpēc tur citur viņas tur
tur nepārvērtās par audzēju. To, protams, neviens nevarēja pastāstīt, bet viens no procesiem, kas notiek ilgstošas badošanās laikā un ilgstošā badošanā, tā ir nu, mega jaudīgs instruments. Mūsu ķermenis, kad pārslēdzās uz iekšējiem ketoniem, ja, tad mūsu ķermenis sāk ēst pats sevi. Ja, tas ir, jūs, ja jūs badosieties vairākas dienas, jūs redzēsiet, ka atkarībā no jūsu ķermeņa uzbūves, no jūsu asinsgrupas, jūs zaudēsiet no 0,5 kg līdz 1,5 kg. Man pat ir bijis, ka gandrīz 2 kg dienā pirmās dienas man zūd svars, jo man tas metabolisms ir ļoti nu, attīstīts. Bet nu, lieliem cilvēkiem, viņiem dīvaini, viņiem mazāk ir tas svara zaudējums. Ja? Pirmajās badošanās dienās arī turmāk atceroties stāstu par 210-kilogramīgo dānu, ja, kurš ilgākā gadu varēja nobadoties. Tad lūk, kas notiek ar mūsu organismu? Viņš tā tad ēd pats sevi, bet viņš jau nav, nu, viņš jau ir ģeniāls, jā. Viņš ēd pirmkārt vecās, tās šūnas, kuras ir atmirušas, jā, un slimās šūnas. Un tagad parunāsim par šiem badošanās veidiem, un kā jau es jums sākotnēji stāstīju savu pieredzi, es sāku ar 24 stundām uz ūdens, kas principā nav grūti, jo 24 stundas tā ir tikai diennakts. Ja jūs vakarā, tur, nu, vakarā, ja kopā ar sauli, ja es piemirstu jums šo te sakarību ar saules ciklu, tad lūdzu atgādiniet man, ja, bet jūs vakarā ar pirms saulrieta veicat pēdējo ēdienreizi, tad jums nakts paiet guļot, jūs tāpat nedodat, piedošanu, jūs tāpat nedodat ķermenim ēdienu, ja jūs neēdat, un tad jums ir tikai tā diena līdz vakaram, ja 24 stundas paiet, tad kaut ko viegli jūs uzēdat. Ja, tas īstenībā reti, kuram ir grūti, bet tad, kad jūs, piemēram, esat aizrāvies kaut kādos darbos īpaši, jūs, nu, tas, protams, palīdz krietni cilvēkiem, bet tad, kad jūs sakat sev, es tagad 24 stundas neēdīšu, jūs redzēsiet, kas notiks ar jums, kāpēc saka, ka bats ir galvā. Jums būs tā, ka jums nāks virsū daudz lielāk apetīti, nekā tad, kad jūs sev, jums vienkārši nesanāk paēst, jūs tur varbūt skraidat visu dienu pa darbiem, ja, pa kaut kādiem aizrāvušies esat, nav sanācis laika paēst. Un jūs vakarā tik attapāties visu dienu nepaēd. Ja? Jums ir daudz vieglāk nekā tad, ja jūs psiholoģiski sev pasakat, tāpēc, ka tad tie visi dēmoni nāk ārā. Ja? Viņi visi klauvē un prasa. Ja? Prasa cukuru, prasa miltus, prasa kaut kādu citu ēdienu. Nu, protams, prasa to, kas ir visskaitīgākais jums. Ja? Jūs varat pēc tā arī saprast, kas jums ir vissliktākais. Un šeit parādās viena ļoti būtiska lieta, kur uzreiz ir svarīgi katram no jums saprast, pirms badošanās ir ļoti svarīgi pareizi tajā ieiet, un vēl svarīgāk ir pareizi no badošanās iziet. Es pirms badošanās, man ir viena diena, kad es ēdu augļus, cenšos ēst svaigus augļus un vairāk gandrīz neko, ja? Ne piena produktus, protams, ne gaļas produktus. Un vēl ir labi, īpaši jums metabolisms nav tik izteikts, ja, kad, ja jums nav šis te cikls, cik reizi jūs paēdāt, tik reizi jūs aizgājat uz tualeti pa lieliem. Pirms badošanās iztīrīties. Vislabākais veids, ko arī nu, daudzi iesaka, daudzi badošanās adepti. Tā ir senestēja. Senestēja jūs varat nopirkt jebkurā gandrīz aptiekā. Jūs vakarā pirms gulētiešanas izdzerat senestēju un no rīta jums vēders izies iztīrīsies. Ko tas jums dos? Ja, protams, obligāti jānotīra mēli. Mēli vispār ir obligāti jātīra katru rītu, ja, ar karoti. Mēles tīrīšanu paskatāties internetā. Tur nav man jāizņem jūs un savs laiks. Bet ļoti svarīgi tā tad ir iztīrīties. Ja jūs iztīrīsties, daži taisa, īpaši, ja tā ir badošanās ar ūdeni, daži taisa arī klizmas, ja, pirms badošanās. Kāpēc tas ir svarīgi? Tāpēc, ka jūsu zarnu trakts atbrīvojās no tā, kas tur pūst. Kāpēc sāp daudziem galvas sāp? Jā, reibst un reibuņi. Tāpēc, ka notiek intoksikācija. Zarnas atbrīvojās no
tām indēm, no tiem toksīniem, kurus diezgan daudz, liel, daudz mēs esam nu, sagādājuši savam ķermenim. Ja? Tā kā daudziem no mums arī tā baktērija vide ir traucēta, pateicoties tam, ka, ko mēs lietojam uzturā ja? un tā, tā vidē. Tad tas, tas diezgan daudziem traucē un ir jūtams. Tad ir ārkārtīgi būtiski pirms badošanās attīrīt gan kuņģa, kuņģi iztīrīt, gan, gan zarnu traktu. Ja? Lai, jums ir, lai jums tur ir maksimāli iespējams tīrs. Tas, protams, negarantē, ka jums vispār nereibs galva un nebūs nespēks. Un nespēks jums radīsies, tāpēc, ka ķermenis pārslēdzās ieslēdz šo te pašdziedināšanas mehānismu, un enerģija aiziet uz kurieni? Enerģija aiziet uz šo, šīs barības, barības pārstrādi. Ja? Tas, kas mums, mums iekšā tur ir palicis, ja? un tad, tad pēc tam ķermenis pieslēdzās pie tām slimajām vecajām šūnām vai izstrādātajām šūnām, no kuras tam ir jāatbrīvojās. Ja? Viņš, viņš ļoti labi zina, kas viņam ir jādara. Un arī tā secība ir, ja? Tad pie, sākumā pieslēdzās pie, pie, pie nu varbūt tā labāk pastāstīt, pie nopietnākām kaitēm, piemēram, ja jums ir audzējs vēzis, ja jums ir, nu labi, vēzis mums visiem ir, ja jums ir audzējs, ja, jums ir audzējs, kaut kādā stadijā jums ir jābadojās ilgāk, bet, protams, līdz tam arī jānonāk uzreiz mesties baigi ilgajā gavēnī, kurš, kurš nu, audzē gadījumā noteikti ir vismaz 10 dienas, ja, uz ūdens. Un no kurām būtu labi arī tur pirmās 3 dienas bez ūdens, pēc tam sākt ūdeni lietot. Es bez ūdens gavēni nesagatavotiem cilvēkiem ļoti uzmanīgi piedāvāju, kaut gan ir zinām cilvēki, kur mēnešiem ēd un dzer tikai gaisu, ja, pārtiek no prānas, bet, bet tie ir ļoti sagatavoti cilvēki. Ja, ja, ja cilvēks ir īpaši, ja ir kaut kāda kaita, ja, tad ir ļoti svarīgi pakāpeniski nonākt. Tad lūk, sākumā jums, jūs jutīsiet procesus, kas, kas nu, teiksim, acīs, ja jums uzlabosies redze, jums, jūs jutīsiet kaut kādas mazāk, mazāk nopietnas problemātiskās vietas. Un līdz tām problemātiskajām vietām, ja, pamazām, pamazām jūs aizies tās, tā, tā, tās izjūtas, ka jūs jutīsiet tos procesus, ka tur kaut kas notiek, tikai vēlāk, ja, jo, jo, jo ilgāk jūs badosieties, jo dziļāk, tas dziļāk šis pašdziedināšanas mehānisms darbosies. Un, un tāpēc, protams, īpaši es atkārtoju, ja ir ļoti nopietnas kaites, tad ir jāplāno un jāgatavojās uz nopietnām lielām ilgām ilgstošām badošanās kūrēm vai, vai, vai sesijām, bet noteikti jāsāk ir ar mazumiņu, jāpamazām sevi jāpieradina. Izņēmums ir gadījums, ja, ja ir kaut kas ļoti nopietnas un nav laika gaidīt. Ja. Tad, tad, tad gan vajag, vajag saņemties un iet uzreiz uz... uz, uz nu, es tā teiktu, ja, vajag censties uzreiz iet uz, uz lieliem, lieliem periodiem. Nu, es domāju, tur 10+ dienas, ja, ilgāk par 10 dienām. Tātad tad pirmā lieta, kas jums ir jāatcerās, ir ārkārtīgi svarīgi pareizi ieiet šajā badošanās, badošanās procesā un tātad motivēt sevi ar grāmatu, izlasot grāmatu. Jūs zināt, kas ar jums notiek. Jūs, jūs esat brīvs no bailēm, brīvs no panikas. Jā, īpaši sievietēm. Patīk krist dažādās panikās, jūs zināt. Bet arī vīrie, vīriem vajag būt nu, pārliecībai, ka ar mani nekas briesmi, ka viss, tas, kas ar mani notiek, tas viss ir normāli. Tā tam jābūt un pat būt priecīgi. O, jā, ar mani tas notiek. Un otra lieta, kas ir vēl būtiskāka, ir izeja no šī procesa. Un tas ir tas, kas arī šodien čatiņā izskanēja, holistiskās medicīnas čatiņā, kas izskanēja, tas ir par to, ka ir ļoti grūti iziet, iziet ārā un nesākt ēst. Islāma ticīgajiem ir ļoti interesanta prakse, kur arī ir ārkārtīgi jaudīga. Tas ir Ramadāns, tā ir intervāla badošanās, bet tā ir sausā badošanās gandrīz mēneša karā. Un, un tam vajadzētu teorētiski uzlabot veselību. Un tā tas nozīmos, ja cilvēki pareizi to dara. Bet tā kā man pašam ir, tā, tā ir arī mana prakse,
tad es esmu redzējis, ka cilvēki šajā praksē sabojā savu veselību. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi vakarā, kad saulīte noriet, tad viņi sāk ēst. Un ēd, un nevis zaudē svaru laikā, bet pieņemās svarā un bieži vien saņem arī kaut kādas slimības. Tāpēc ļoti būtiski ir pareiza izēja. Un tā izēja no, ko tad nozīmē pareiza izēja? Saka, ka standarts ir, cik dienas tu badojies, tik dienas tev arī notiek šis izējas process, ja, šī pakāpeniskā ēšana, ja, kur sākās tur varbūt ar kaut kādu tur šķaidītu apelsīnu, šķaidītu augļu sulu, ja, un pēc tam pāriet uz kaut ko nopietnāku, ja, tur pēc tam tur burkāniņi sarīvēt ar citronu sulu, pēc tam tur kaut kas jau bišķiņ, jau kaut kāds veselāks auglīts, ja, tur viena diena, vienreiz ēdienreiz dienā, tad divas, tad trīs, nu ļoti pakāpeniski, bet arī tas ir ļoti individuāli. Es esmu nekad izgājis tik tā pēc šīs rekomendācijas. Es vienmēr izēju bišķiņ ātrāk, bet es atkārtoju, mans metabolisms ir ļoti labs, bet tas standarts, uz ko vajadzētu, nu tas tā kā satiksmes noteikumi, ceļa satiksmes noteikumi, mēs visi zinām, ka tas ir tas standarts, bet nu, mēs tos pildām, cik nu katrs spējam un cik nu katrs jūtamies droši. Ja? Kāds jūtās droši braucot 50 km/h, kāds jūtās droši, tad pat braucot 70 km/h, un tas tā arī ir. Ja? Tad mēs zinām, mēs tur varam braukt ātrāk, mēs paspēsim noreģēt un tā tālāk. Tātad ir jāiepazīst savs ķermenis, bet šī pārēšanās, ja? Jo tā būs pārēšanās pat pie ļoti nelielām devām pēc ilgstošas badošanās, īpaši pēc ilgstošiem šiem periodiem, tā ir tik tiešām bīstama un var beigties pat letāli. Tādi gadījumi ir esot bijuši, tā es teikšu. Man tāda pieredze nu, no pazīstamiem nav, bet lasīs par šādiem gadījumiem es esmu. Esmu. Un tātad atceraties šo te nu, vienu no tiem badošanās zelta likumiem un visus jautājumus, kas saistās ar šo izēju, ja, par to, kā to darīt, es aicinu jūs pēc nu, pēc tā, ko es jums pateikšu tagad, ja, uzdot jautājumus, un tad mēs arī pateikšu to, kas jūs interesē. Tad lūk, tātad, kā jau es teicu, otrs levels, ja, otrs tas līmenis, tā ir sausā badošanās. Un sausā badošanās, lai cik tas varbūt skanētu dīvaini, bet sausā badošanās man ir vieglāk nekā badošanās uz ūdens, kaut gan tā skaitās krietni jaudīgāk, jo šis mehānisms, kad tiek savs ūdens, tas vecais, nevajadzīgais ūdens iztērēts, ja, viņš ļoti aktīvi, daudz aktīvāk notiek. Un īpaši mūsdienās, kad īpaši tad, kad mēs dzīvojam tādā nu, ļoti aktīvā vidē, kad mums ir daudz tur uzdevumu visādi, kad varbūt ir maz laika, lai atlicinātu priekš badošanos, jo kā jau dziedināšanas procesam, tam vajadzētu noritēt nu, kaut kā mierīgi un tādā skaistā labā vidē, pastaigājoties svaigā gaisā, vēlams meditējot, veicot garīgas prakses, lasot garīgu literatūru, tāpēc, ka, kā jau es teicu, badošanās tā ir tā garīgā prakse, kas savieno garīgumu un matēriju, ja? Augšējo čakru ar apakšējo čakru iztīr un saskaņo. Tad sausā badošanās tādā ziņā ir ērtāka, jo jūs īsākā laika posmā varat dabūt to, ko varbūt ar ūdens palīdzību jums ilgstošāk nāksies. Bet es zinu, ka ir cilvēki, kuriem sausajā ir ļoti grūti badoties. Pēc tam, kad jūs pamēģināsiet 24 stundas, tas ir tas, ko es iesaku, ar ko sākt. Tiem, kur nav to darījuši, pareizi sagatavojoties, ja, 24 stundas uz ūdens, pēc tam pamēģināt jau 24 stundas sausajā. Ja, tā praksīte ir ļoti laba. Un es daru divreiz mēnesī, tā saucamajā ir kāda šī laikā, kad mēnesis ir vistuvāk zemē, tas ir laiks, kad ir visvieglāk badoties. Ja, tā ir ajurvēdiska prakse. Nākamais ir kāda šī būs tieši pēc nedēļas, jūs varat sagatavoties tam, un ja jūs vēl neesat līdz šim badojušies, tad jūs varat tieši tajā
nākamajā ekādešī to darīt, jo tad jums būs vieglāk, jo tas ir laiks, kad ķermenis tā kā mēģina atbrīvoties, ja? Tas ir mūsu bioloģiskais ritms. Tas tiešām jūtami atvieglo šo bada izjūtu, ja? Ekādešī ir divreiz mēnesī, kad mēnesis ir vistuvāk zemē, ja? Un divreiz mēnesī, ja jūs 36 stundas divreiz mēnesī sausajā badosieties, pa lielam ar to jums vajadzētu pietikt, lai uzturētu sevi tādā labā formā. Protams, ja jūs, nu, man piemēram, tā ir Ramadāna praksi, tur mēnesis, ja, tik cik sanāk un spēju, ja, tad neēst mēnesi pa dienām, kad saule ir zenītā. Kāpēc? Nu, un te mēs pāriesim lēnām uz šo intervālu badošanos, ja, kas arī ir Ramadāns, arī ir intervālu badošanās, bet tā modernā intervālu badošanās, kuru mums iesaka, ir nav piesaistīta pie saules cikla, bet saules ciklam ir ārkārtīgi liela nozīme, jo jūs saprotat, ka mūsu kuņģis visaktīvāk darbojās, nu, ka tur tas Chaturāgni, tas dzīvības uguns ir visaktīvāk, ka tur var naglas sadedzināt, ir tad, kad saule ir zenītā. Un tieši tāpēc intervāla badošanās, ja tā ietver naktī, ja jūs neēdat naktī, tas ir daudz vieglāk nekā jūs neēdat no saulēkta līdz saulrietam. Bet efekts tam ir daudz lielāks, tāpēc, ka šis sadedzināšanas process, ja, šo veco nevajadzīgo šūnu, slimo šūnu sadedzināšanas process ir krietni aktīvāks un produktīvāks. Intervāla badošanās būs daudz efektīvāk tad, ja jūs to veiksiet, šis intervāls būs saules aktīvajā posmā. Un ja jūs izejot no šīs intervāla badošanās, kas ir vakarā, ja jūs ēdīsiet ļoti maz, jūs ēdīsiet kaut ko tādu, kas jūs, nu, kas vienkārši remdēs izsalkumu, ja, kur nav kalorijas, kas ir, protams, augļi, dārziņi un tā tālāk. Jūs saprotat, par ko es runāju, es domāju, un jūtat, ko es gribu pateikt. Tad, lūk, visam šajā procesā piedalās viss, ja, visums, planētas, un tāpēc atrast pareizo badošanās brīdi, pareizo badošanos laiku, pareizi tam sagatavoties, pareizi no tās iziet, tas viss piedarās pie lietas, tas viss ir badošanās process. Vai ir kāds, kuram nedrīkst badoties? Man bija zināma viena pazīstamā ar aizkuņģa dziedzera vēzi. Viņa zināja, ka badošanās ir ļoti efektīva, bet viņa nevarēja pabadoties. Viņa teica, tas nav iespējams. Viņai bija tādas sāpes aizkuņģa dziedzerī. Bet principā badojās no mazām dienām Indijā, Islāma zemēs, badojās jau no 7-8 gadi jauni bērniņi gavē, veidz šos rituālus, ja, nu, no 12 gadiem var droši to darīt, ja, tur tajā nav nekā tāda, kas varētu kaut ko sliktu izdarīt, ja, protams, ja nav runa par kaut kādiem ilgstošiem badošanās posmiem, nu, kas maziem augošiem organismam, ja, tur barības ielas vajag, ir daudz grūtāk, bet vēl ir tāda versija, ka sievietēm stāvoklī un sievietēm, kur laktācijas periodā, kuras baro ar krūti, ka viņām badoties ir, nu, šodien arī pirms šīs lekcijas mums bija viena saruna ar vienu sievieti no klātesošajām online čatiņā, ja, par šo tēmu, ka tas ir, nu, tā kā bīstami. Patiesībā nē. Bīstami tas ir tikai tāpēc, ka mātes instinkts ir panikā. Ja, un mātes instinkts, kā zinām, sievietes viss ir staigājuši mātes instinkts, un tas psiholoģiski ir ārkārtīgi grūti, bet ir sievietes, kuras līdz pat 5 dienām sausajā, gavē sausajā, barojot ar krūti, un piens ir, ja domājaties, kā tas darbojās, ja, piens vienalga ir. Man ļoti tu pazīstam sievieti 36 stundas sausajā, gavējot 36 stundas sausajā, barojot ar krūti, nekādas problēmas nav. Tagad, principā, blaknes vai tas, kas būtu, nu, traucējuši šim, ja, tas ir tikai kaut kāda aizspriedumi, bailes, panika, bet mūsos šis mehānisms ir ielikts, iedots līdz ar piedzimšanu, kā jau es
teicu, un jūs katrs no jums zina, ja, ka jūs esat slimi, vai sirkst, nu, precīzāk sakot, jūs sirkstat ar kādu kaiti, vai jūs tur mājdzīvnieki to dara, vai mazu jūs redzat, neviens gribēst neviens, vai gandrīz neviens, un tad, nu, vēl jā, tur daudzreiz tieši tur liek, tur, nē, tu uzē, tev jāēd, jāēd, nē, nav jāēd, tāpat kā nav jānosīt temperatūra. Šie visi mehānismi, tie ir dabiskie mehānismi, kuri mūs dziedina, ja, kuri dziedina mūs bez blaknēm, ja, kurus ir nu, noteikti ir jāizmanto un nevis jāskrēt pa aptiekām. Un, nu, badošanās efekti ir, nu, tas, tur var uzskaitīt un uzskaitīt un uzskaitīt un uzskaitīt, bet vienkārši mēģiniet, un es aicinātu izdarīt to nevis vienu reizi, bet, nu, vismaz ar kaut kādu tur 3-4 reizes ar regulārtāti, teiksim, nu, tur divreiz mēnesī vai četreiz mēnesī, tur pirmdienās vai svētdienās, protams, saliekot tur, Ar pēc iespējas ar mēnesi kalendāru, ar kaut kādiem saviem tur tusiņiem, bet ļoti būtiski ir sagatavoties pareizi un pareizi iziet no tā. Nu, es jums tā pavisam kompakti izstāstīju to, kas man bija. Jums jāizstāst, kas man iznāca uzreiz. Un tagad es aicinātu pāriet uz tādu nu, mūsu komunikāciju, uzdot jautājumus katram, kam ir kaut kas radies šajā te, stāstījumu laikā un lūdzu uzdodiet jautājumus. Starp citu, tā kā es arī Brīvzemes grupā ieliku šo linku, kur es gribēju uzrakstīt, ka tas ir arī ceļš uz brīvību badošanās, jo mēs spējam pateikt, nu, mēs neesam ēdiena vergi, ja? Mēs spējam pateikt nē saviem instinktiem, un pateicoties tieši instinktiem, sistēmu cilvēks šodien paverdzina, ja? Tāpēc badošanās ir ceļš uz, ne tikai uz apskaidrību, ne tikai uz garīgumu, ne tikai uz veselību, bet badošanās ir arī ceļš uz brīvību. Es esmu gatavs jūs jautājumiem uz priekšu. Halo, dzirdat? Jā, dzirdu. Jā, jautājums ir tāds. Es te lasīju arī, teiksim, nišī veselības sistēma. Tur atkal gandrīz vai katru dienu rekomendē klizmas. Postbreaks vispār nerekomendē klizmas, cik es lasīju to grāmatu esmu. Ja? Kāpēc tādas atšķirības? Tas ir viens jautājums. Un otrs, vai arī garīgai, psihiskai veselībai var palīdzēt badošanā? Jā, ļoti labi jautājumi. Paldies par šo konkrētību. Kārtīgi vīra konkrētību. Brīnišķīgi. Prieks dzirdēt. Tātad par Paulu Bregu nebūs tiesa. Ja? Pauls Bregs pats arī lietoja klizmas, viņam ir vesela sadaļa par to grāmatā, tas klīstera klizmas. Un, nu, Pauls Bregs arī lietoja urīna terapiju, ja? kura nu, arī jaudīga terapija. Es gan pats neesmu to pielietojis, bet, un cik es zinu, arī urīna klizmas mēdz taisīt. Bet tā kā es pats to neesmu pielietojis, tad es par to jums... stāstīšu neko. Savukārt klizmas, nu, parastās klizmas, badošanās laikā, ja tā ir uz ūdens, noteikti ir ļoti labi, tāpēc, ka īpaši jums ir slikti ļoti, ja jums reibst galva, jums paliek, nu, nelabi, ja, klizma momentā atvieglo to. Īpaši, kad ir vien diena, 24, 36 stundu badošanās, klizmām nozīmes, nu, baigās nav, kaut gan pēc 36 stundu badošanās jūs uztaisīsiet klizmu, jūs jutīsiet, kā jums iziet ārā, tur, nu būs tāda sajūta, ka jums galvā tur, gaismiņu kāds ieslēdz. Kaut gan tāpat tā sajūta būs, bet tā būs viņa tikā ģeometriskā progresijā palielināsies. Tas ir par to. Un otrais jautājums bija par... Tā, kas bija otrais jautājums, atgādiniet? Es jautājums par psihisko veselību. Jā, nu, man pašam ir pieredze ar ļoti tū cilvēku, kam bija šizofrēnijas pazīmes, un pēc 10 dienu badošanās šī lieta pazuda. Tad ar psihiski atveseļot cilvēku, kā jau es teicu, ja nevar badošanās, tad cits nekas tiešām to nespējas izdarīt. Tikai tīrs ūdens, ja varbūt arī kaut kādas sulas un tādas lietas. Jā, šitas ir svarīgi, šitas ir būtiski. Nu, vispār, tad, kad es jums stāstīju par to pasaules rekordu badošanās, ja, kas tur bija 300, cik tur 48 vai 68, cik tur tās dienas,
Tad tur cilvēks šajā laikā, viņam tur špricēja vitamīnus un kaut kādas viņš tur izdzērša, tad kafijas, tējas un principā to darīt, ja badojas uz ūdens, ja runa tikai par šo badošanās, principā Jā. To darīt, nu tā kā var, nu zāļu, tējas, bet labāk. Citronu ūdeni breksu ieteicis. Jā, bet nu, tas mehānisms tomēr, viņš tiek traucēts, jo tad, kad, jo tiklīdz mēs tur ieliekam kaut kādu kaloriju, kaut ko apēdamu, tā ķermenim rodās signāls, o, dod ēst, ja, tam, un tam, tas mehānisms, viņš tiek labāk iztikt bez tā. Un jums, nu, jums pašam būs vieglāk, ja jūs lietosiet tikai ūdeni. Savukārt ūdens kvalitāte gan ir nozīme. Pols Breks ieteica destilēto ūdeni. Kāpēc? Tāpēc, ka destilētais ūdens, ko viņš dara, viņš uzsūc sāli. Jā, uzsūc sāli, kas bieži vien mūsu organismā ir uzkrājies ļoti daudz, jo mēs daudz, pārāk daudz uzturā lietojam sāli. Tā ir vēl viena lieta, no kā vajadzētu atteikties, jo sāls arī tad, ja tas ir vajadzīgs mums, tāpat pietiekošā daudzumā ar to ēdienu, ko mēs kaut kur ēdam vai veikalā, jā, nopērkam, tāpat visur gandrīz tas sāls ir pielikts un tā. Tā daudzuma ir pilnīgi pietiekoša. Tāpēc Pols Breks ieteica destilēto ūdeni. Es neesmu destilētā ūdens fans, viņš ir nu, diezgan pretīgs tā garša, bet tas, ka ūdenim jābūt labas kvalitātes, un ko ir labas kvalitātes ūdens, to latvietis nesaprot. Kāpēc? Tāpēc, ka Latvijā praktiski viss ūdens ir labas kvalitātes. Jūs no jebkurienes paņemsiet tur, pat no krāna ūdeni būs, tas šeit Spānijā ūdens īpaši, tur, kur es esmu Valencijā, ūdens ir nu, nelietojams, krāna ūdens ir nelietojams, tas ir briesmīgs, ja? bet ūdens kvalitātei tik tiešām ir liela nozīme un labāk dzert labu sārmainu ūdeni. Ja? Tas, un tad, ja, protams, jūs arī dzerat, jums svarīgi, ka jūs saprotat, ka tas ūdens visticamāk paliks jūsos, ja? Tas, ko, tas būs informatīvi tīrs ūdens vēlams, ja tas ir avot ūdens, tas ir vislabāk, ja, ja tas ir, vai gandrīz vislabāk, tad tas ir atkausēts ūdens, ja zinat par atkausētu ūdeni, tas ir superīgi vienkārši, ja, tad, ja jūs varat tādu ūdeni lietot, tad lietojat vislabāk tādu ūdeni, un katra nu, ir tā teorija, ka tas ūdens, kurš ir uzvārīts, ka tas jau ir miris ūdens. Un par to ūdens daudzumu, ja ir slapjā badošanās, kāds būtu rekomendējums? Nu, rekomendācijas tās oficiālās, ka 3 litri. Es, daudz. Jā, es dzeriju tik daudz, cik jums gribas, jo ķermens jau mums signalizē, viņš pasaka, cik daudz jums jāizdzer. Tāpēc es šīs rekomendācijas neņemtu vispār vērā. Jūsu, vispār ar to dzeršanu, ar to ūdens kultu, man liekas, ka tas ir... Tā intuitīva man liekas, ka tas ir bizness, ja, jo ļoti daudz ir ūdens tirgotāji, ūdens mūsdienās ir kļūst par preci, un tas, ka jāizdara obligāti, tu negribi, bet tev jādzer. Ja. Mani novērojumi liecina, ka ūdens daudzums ir jūsu ķermenis labāk zin, jūsu organismas zin vislabāk, cik jums vajag ūdeni, ko jums vajag un kāda ēst, un tur visi tie 3 litri, 4 litri, un katram taču no mums ir citādāks svars, svīstam mēs dažādi, un tad, kad mēs svīstam, mēs gribam dzert, jā, aiziet uz pirti, nu, tad jums ķermenis saka, es gribu ūdeni, dod man ūdeni, viņš jau, nu, tas mehānisms darbojās. Tāpēc tajā ieslīgt detaļās, es domāju, tas vienkārši, nu, atkal kaut kāda šablona, kas ir sistēmiski ieprogrammēta, no tiem vajag atteikties, bet es tagad padzeršu ūdeni, kur es nopirku šeit veikalā. Man ķermenis pateica, tev vajag padzert vecītu, tev savas mute izkaltus no runāšanas. Jautājums, kur tas ūdens palika, runājot, vai ne? Te ir forši, te tiktu kā raksta, ka, un būs taču tādi idioti, kurš šim šarlatānam noticēs un nosprāks. Cilvēki tik tiešām tā domā, un cilvēks šito uzraksta, un viņš tik tiešām tā domā. Un, protams, ka, ja jūs pajautāsiet, ārstējošam ārstam, ja, šiem Big Pharmas dīleriem, baltos halātos, viņi jums visticamāk pateiks to pašu. Viņi pateiks, ko jūs, un es esmu pazinis ārstu, nu, šos oficiālos dakterus, ja, kas nav pret badošanos, pat daži no viņiem pat
ir, saka, jā, tāda praksa ir, bet viszināmākais ir Jūrmalā, man liekas, Dzintaros vai Buldaros, un Latvija ar to atšķirās no daudzām citām. Vismaz kādreiz bija klīnika, kur oficiālais diplomētais sistēmas dakteris, viņš, man liekas, saucās Latvijas dietoloģiskās medicīnas centrs, kaut kas tāds, pārbaudiet, lūdzu, tur varēja, varēja aizbraukt, samaksāt dakterim naudiņu, cik tur dienā, un viņa uzraudzībā šo te visu darīt. Jā, starp citu, atbildot uz šo jautājumu par šarlatānu, nu, šarlatānismu šitam, ja jau tā domā, tad kāpēc es esmu dzīvs, ja es esmu to darījis, ja man tuminieki ir izārstējušies, atbrīvojušies no ļoti nopietnām slimībām, kurām ministru prezidenta padomnieks dakters teica, ka to nevar izārstēt. Nē, nē, tur būs tur samierināties, bet izārstēt, tas darbojās. Tā kā, nu, var ticēt man, var ticēt dakteriem. Nu, tas jau nu, katram kā ir spēja. Nu, vislabāk, man liekas, ir pamēģināt. Jūs dzirdat mani, jā? Jā, ļoti labi dzirdu jūs. Paldies par stāstu, Robert. Es gribēju pajautāt tādu lietu. Nu, tā kā, bet tā ir stāstītā, nu, izskatās, ka tā, man pieņemsim tas metabolisms tā kā palēnināts, jo tas tā kā vedes izējas daudzums nav vienāds ar to vedenēru skaitu. Mm-hmm. Un tad, kad es barbojos 24 stundas vai citreiz 36 uz ūdens, un ļoti reti 24 sausajā, tad man tas metabolisms vispār liekas, ka apstājās. Man dzēnas vispār tā kā, nu, man liekas, ka viņas nu, pārstāja saprast, kas notiek. Un tad, kad es atsāku ēst, bet, nu, es gan neievarēju varbūt tik precīzi visu to iešanu un iziešanu no badošanas, nu, tā ļoti lēnām. Es nevaru teikt, ka es tur pārēstos, bet, nu, es tā kā vienkārši sāku ēst varbūt nedaudz mazākām porcijām. Jā, un tad man vienkārši tās zemes sāk strādāt vēl lēnāk un ļoti ātri arī pie badošanas man sākās salt kājas, salt rokas un tā kā tādi rebuļi, kas padara to visu vēl tādu nepatīkamu. Es tev ļoti labi saprotu. Man arī salst kājas, drebuļi, labi, tāpēc, ka šeit Spānijā šeit ir silts, te ir vieglāk tādā ziņā. Latvijā, jā, ļoti, ļoti salst un asinsrites samazinās. Bet es sapratu to jautājumu, paldies par to. Es tev piedāvāju pamēģināt ar pareizo ieiešanu un pamēģināt ar senas tēju, ja, iztīrīties pirms šīs nākamās reizes, kad tu badosies, pamēģini. Un pēc tam, kad tu sāks ēst, sāc ar banānu. Ja, vai paņem kaut ko vēl, kas nu, tāds šķiedrvielām bagātās kā birsti. Visticamāk, ka tev badošanās ir ļoti laba lieta. Un vēl ko es ieteiktu, no rīta pirmais, ko izdarīt, tas ir izdzert sodas ūdeni. Tas ir arī ikdienā. Nē, nu pirmais ir notīrīt mēli noteikti. Ja mēli ir balta no rītiem, ir atlikums uz mēles. Nu, nē, it kā nav. Nu, nu, kaut kas jau tur ir, bet nu, es tā kā tiru to mēlu. Jā, no rīta obligāti notīrīt mēli, vēl forši ir, kad ar eļu, jā, patur olīvu eļu mutē, paskalo kārtīgi patur un tad izspļau. Bet pēc tam paņem sodas ūdeni. Divas, trīs nedēļas mēnesi palieto sodas ūdeni no rītiem. Un tu redzēsi, kā tev tas, vai tas tev tā mainīsies. Un jā, un tā ieiešana tajā badošanās procesā, viņi ir ļoti svarīgi. Ja tu vienu dienu pirms lietos tikai auglīšus, kaut ko tādu, kas ļoti viegli sagremojās, jā, un pēc tam arī nākamajā dienā arī uzreiz negāzīs iekšā dejieb ko, tad viss būs labi. Un atceraties, ka tā galvenajā ēdienreizē svarīgākai, tas ir attiecināms pilnīgi uz visiem. Jā, tad, kad zaule ir zenītā, jā, kāpēc pusdienas, tu jūs varat ēst gandrīz sev, nu, dejieb ko, jo tad tas džetaragnī, tas tā uguns ir visaktīvākā, tad visu var pārstādāt, bet no rīta, vakarā, un, nu, labāk vēl ir, nu, no trijām mēdienreizēm, kādam trīs mēdienreizes pāriet uz četrām mēdienreizēm, ja ir četras pāriet uz piecām mēdienreizēm, jā. Vai vari pakomentēt arī, kādu scenāriju labāk ieteikt diabētiķiem?
Jā, ir tāda versija, ka diabētiķiem nav vēlams, ka tas esot slikti un tur, nu, tur notiek dažādi procesi. Protams, diabēts ir gan pirmais, gan otrais diabēts. Es esmu šo tēmu skatījis, tāpēc, ka man tuviem cilvēkiem arī šī problēma ir un ir bijusi. Un es teiktu tā, ka otrā tipa diabētam ļoti pilnīgi viņu var izārstēt ar badošanos. Ja? Tad tas ir, tas, to var, no tā var tikt arī, es domāju, ka arī ar pirmā tipa diabētu, bet es ieteiktu ļoti smalki palasīt citu diabētiķu, kuri ir atbrīvojušies no sava diabēta ar badošanos pieredzi, kuru jūs atradīsiet internetā. Nu, vismaz krievu resursos ir ļoti daudz. Ja krievu valodu pārvaldat, un tomēr mums ir tas plus, ka daudz no mums pārvalda, un šodien jau tulkošanas tehnoloģijas onlainā ir ļoti labas, ļoti saprotami tulkotāji automātiskie. Tad lūdzu palasiet cilvēki, kuri jums to izstāstīs, tie, kam ir diabēts bijis, kuri no tā ir atbrīvojušies. Ja? Tad jūs izstāstīt, kā ar badošanos to izdarīt, un neiet viņu ceļu. Ja? Jo es vienmēr esmu teicis, ja jūs gribat būt turīgs, tad klausieties turīgos, ja jūs gribat būt vesels, tad klausieties veselos un tos, kuri ir izārstējuši to kaiti, kura ir jums. Un pajautājiet, kā to, ja? Nevis dakterim, kurš jums tirgo kaut kādas farmas produktus, ja? bet klausieties tieši tos cilvēkus, kuri ir izgājuši cauri un kuriem tā ir ilgstoša pieredze. Nevis tur, nu, es aizgāju pie daktera, viņš man izārstēja, tas bija tur pirms gada, ja? Nu, tā nav ilgstoša pieredze, kas ir ar šādām metodēm, ja? Nevis par kaut kādām lielām, ar šādām metodēm, ja? Nevis par kaut kādām lielām naudām tur to izdarījuši. Lūdzu, iepazīstaties un jūs dabūsiet atbildi. Noteikti, es 100% tik līdz jums būs nolūks, tā šī atbilde jūs atradīs. Ja? Tikai galvenais, lai jums ir nolūks un motivācija, tāpēc, ka Dievs grib, lai mēs badojamies. Tas ir mūsu labais darbs, tā ir mūsu garīgā praksa, mēs tuvojamies savam garīgumam, mēs tuvojamies savām dvēselēm, ja? Mēs esam dvēseles un gari badošanās laikā, jo mēs aizējam prom no tā, ko ķermenis prasa. Ja? Jebkura askēze, īpaši vīriešiem, bet badošanās, es saku, sievietēm, jūs jutīsieties un būsiet jaunākas, daļākas, skaistākas, protams, arī veselākas un mierīgākas un nosvērtākas. Nu, es redzēju, ko dara 2 nedēļu badošanās ar 30-gadīgu sievieti. Viņa izskatījās uz 15 gadiem. Es to redzēju savām acīm. Ja es to nebūtu redzējis, tad es jums nestāstīju. Bet tas tiešām, tas ir brīnumaini. Tie procesi, viņi notiek ļoti... Nu, tā ir burvestība. Tā ir burvestība, bet tā ir burvestība, kuru jūs katrs varat savā dzīvē paņemt un izmantot. Katrs no jums. Tā kā, un tā maksā neko. Tā maksā neko, bet, protams, maksas medicīnā to atrast ir ļoti grūti, kaut gan var. Un tas cilvēks, kas uztaisīja to diētas, to klīniku, Latvijas valsts, kā viņš tur bija pat kaut kāds tāds nosaukums. Šis cilvēks zināja, ka nu, kā vēl labāk nopelnīt naudu. Cilvēks atbrauc pie viņa, ne viņa barot, neko vajag. Ja? Nu labi, viņa tur masāža kaut kāds taisa. Cilvēks vēl par to viņam maksā. Ja? Tad, nu, tas tiešām var par to maksāt, var par to nemaksāt. Tā, tagad ir jautājumi TikTokā. Ja zarnu trakts nedaudz sāp, ilgi tā kā niez, laikam jāmokās, jāpabadojās. Nu, ar zarnu traktu, jā, tad ir vairākas prakses, jā, tad arī iesaku, protams, saukt, bet badošanās noteikti. Ja mēs nebadojamies, tad tās zarnas, viņas nespēja atbrīvoties no tā visa, kas tur ir samests iekšā. Ja viņi visu laiku strādā un strādā, dara un dara, dara un dara, dara un dara. Tātad aklizmas skatījos lekciju, ka toksīnus vispār neizvada. Nu, tad, ja jūs, es nezinu, kas tā bija par lekciju, par kuru ir runa, bet ja tad, kad jūs badojaties ilgstoši, ilgāk par 36 stundām, un otrā dienā, piemēram, tur ir ļoti jūtos, nu, reiboņus, tad, kad uztaist klizmu, tas viss tā kā, nu,
Nu, tā kā jums kaut kāds ieliek birstīt un iztīra kaut ko, ja, no smadzenē. Un jūs saprotat, ka šodien jau ir zināms un pierādīts, ka zarnu traktā ir kas zarnu trakts domā tāpat kā smadzenes. Ka tur notiek šie procesi, un ja mums viņš ir netīrs, tad kā, cik netīri ir mūsu domāšana? Un kā gan citādāk, ja ne ar badošanos, ja ne ar atbrīvošanu no ilgstoša kaut kāda darba procesa, tas būtu iespējams. Kā? Kā jau es teicu, badošanās laikā mēs neatbrīvojam tikai no liekā mūsu ķermeņa, no vecā. Mēs atbrīvojam arī dvēseli un garu. Jā, un to ļoti var just. Jā, vēd ar masāžu vakumu vajag ieteikt. Man iesaka, lai es jums ieteiktu. Bet tā ir cita tēma, tā ir ļoti laba tēma. Jā. Kādam ir gastrīts, vēl ir gastrīts parādījies. Man bija gastrīts. Jā, to es stāstīšu šī strīma sākumā. Vēlāk ielikšu fragmentus, jā, būs pieejams gastrītu perfekti, elementāri, vienkārši izārstē badošanās. Jā. Man tas notika pirms 33 gadiem ar 4. Badošanās pieeju, tātad kā es atkārtošu šito, tātad 24 stundas es nobadojos uz ūdens, pēc tam 36 un tad 3 dienīti paņēmu. Un pēc no tā laika man bija hronisks gastrīts uz čūles robežu. 33 gadus es esmu aizmirsis par to, kas ir gastrīts. Starp citu, pēc interesanta statistika bija pēc Pēterburgas vai Ļeņingrads blokādes, ka pēc tās tie, kas izdzīvoja, viņiem bija perfekta veselība, viņi ļoti ilgi nodzīvoja un neviena kuņģa čūla nebija. Ar visu to, ka cilvēki tur dzīvoja badā, neēda, bija neviena kuņģa čūlas diagnoze. Ja, tas, ka jūs badojaties, tas jums palīdz un atbrīvo jūs no šīm problēmām. No rītiem, bet tikai vienīgais, ka gastrīta un kuņģa čūlas, tā ir svarīga lieta. Nedrīkst badoties sausā, cik es atceros. Ja, gastrīts un kuņģa čūla noteikti vajag ūdeni. Te bija jautājums, tikko man parādījās. Kas tas bija pa jautājumu? Pazuda. Skaipā bija jautājums. Tā, Rīgā dzīvojot labāk tīru krānu ūdeni atsaldēt vai labāk vārtu? Jā, pareizi. Iesaku sākt ar sarkano biešu sulu. Sarkanā biešu sula ļoti labs piedāvājums, bet ar sulām ir viena tāda interesanta lieta. Atceraties par sulām. Ir sulu kūru, tie piedāvājumi un fāni, kas tur grib sulu, ar sulu kūrēm esiet ļoti uzmanīgi, jo kā radītājs ir izveidojis augli, kādā veidā, vai kā radītājs ir izveidojis, viņš arī nav izveidojis to kā sulu, viņš ir izveidojis, sulu mums ir jāsaņem nevis kuņģī, ja mēs dzeram tīru sulu, viņa nonāk kuņģī, pareizi, to katrs saprot, un kas notiek, kuņģis saņem šoku, tāpēc, ka normāli sulē jānāk ir kopā ar šķiedrvielām. Un tad šī šķiedrvielas ienes šo sulu zarnu traktā, un tad šī suliņa uzsūcās. Tāpēc es aicinu būt ļoti uzmanīgiem ar sulām. Ja jūs lietojat sulas, tad biesas sulas. Ja? Bet sulām vislabāk ir dabiskais veids, kā to radītājs ir radījis. Ja? Caur pašu augli. Ja? Kopā ar šķiedrvielām. Šķiedrvielām ir ārkārtīgi liela nozīme. Breks raksta, ka brokastis tādā dēd divreiz dienā. Kāpēc iesaka 45? Nu, var ēst vienreiz dienā. Ir cilvēki, kuri var ēst manu metabolismu. Ir labāk ēst biežāk, jā, pa mazām. Tāpēc, ka ir ļoti svarīgi nepārēsties. Tātad, ja jūs esat sasnieguši tādu līmeni, kad jūs varat dzīvot ar vienu reizi, un ja jūsu metabolisms ir lēns, tad jā, jo mazāk jūs ēdīsiet, jo retāk, jo labāk. Bet tiem, kam ir tās metabolismas, nu, ajurvēdā šos cilvēks sauc par vatām, un es saprotu, ka dzirdot to, ko es te dzirdēju tikko, ja, vatas šeit ir bez manis arī, vatām tas ir, nu, ļoti, tad labāk ēst pa bišķiņam, ja, vairākas, tad pirmās brokastis, otrās brokastis, pusdienas, launeks, vakariņas, 5 reizes, ja, ļoti labi, starp citu spāņiem tā ir tradīcija, ja, spāņi tā ēd. Ja drīkst jautāt par gastrītu, esmu gada laikā zaudējis 40 kg, ir pastiprināta kuņģa sulas daudzums. Nu jā, par gastrītu. Es vēlreiz, gastrīts ir šeit jau izskanējis vairāk kārt. Tad gastrīts, badošanās ar ūdeni, uz ūdens 24 stundas, 36 stundas, 36 stundas, 36 stundas, mana pieredze. Tad man bija 18 gadi, iespējams šodien.
Jā, man būtu ilgāk vajadzīgs šis process, bet tas ļoti perfekti strādā. Badojoties ar gastrītu, ar kuņa čulu, badojoties tikai uz ūdens. Jā, nevis sausā, nē, jā, sausā nedrīkst. Mana meita bija vairoga dziedzera asmeņa, viņa atbrīvojās no liekā svara, pazuda vairoga dziedzeris. Tā ar klizmas palīdzību var no Covida tikt vaļā. Es nezinu, kas tas ir Covids. Es nezinu, jā, izņemot to, ko, nu, to, es zinu, ka tā ir afēra, jo ne man, ne manā ģimenē nevienam šī problēma, bija nevienam šī problēma, kaut mēs ievērojām praktiski nevienu no aizliegumiem, tur nezinu, vairījāmies, mums tāda nav, jā, es domāju, ka tas, tā ir pilnīgi cita tēma, un man liekas, ka tas ir spams, laidīsim šito garām, izturēties pret šo metodi, kā efektīvāko un labāko dziedniecības metodi, ar pilnu atbildības sajūtu, ja jums ir kaut kādi jautājumi par to, rakstiet man, lai es varbūt uztaisīšu pēc kāda laika vēl vienu pēc jūsu jautājumiem. Ja? Ļoti daudz pieredzes ir internetā. Un jā, es aicinu jūs sekot manam kanālam TikTokā. Es aicinu būt tādā ciešā sadarbībā. Un es esmu ļoti priecīgs par to, ka jūs esat tik plašā lokā šodien kopā ar mums. Es arī jūs aicinu izmantošu laiku reklāmai, ja? Iegādāties manu grāmatu Talibu apskāvienu gūstā, kur jūs tiekam ir interesants mana dēļrede grāmatnīcās neatradīsiet, to var pie manis. Un principā es esmu gatavs šodien beigt, bet vēl ir viens jautājums parādījies. Vai ar badošanas var dziedināt HIV un hepatītu? Jā, var. Noteikti hepatītu noteikti var. HIV, vispār HIV. Tā arī ir ļoti interesanta tēma, par to varētu parunāt, pilnīgi uztaisīt vienu veselu webināru, bet es aicinātu jūs ļoti kritiski uz šo problēmu palūkoties un pavākt vairāk informāciju, ja, par hepatītu noteikti var. Vai hronisku prostatītu, jautājums no TikTok, vai hronisku prostatītu arī var izārstēt? Hronisku prostatītu var pilnībā izārstēt ar badošanos, bet priekš tā jums ir vajadzīga regularitāte, ja, badošanās, un vēlams ir 10-2 nedēļu badošanās posms, kuram vajag sagatavoties. Hronisku prostatītu var ārstēt, nu, badojoties, tas būs tāda ļoti jaudīga prakse, ļoti vērtīga, bet hronisku prostatītu var ārstēt arī ar tādām elementārām lietām, kā, piemēram, pareizu čurāšanas pozu, kas ļoti aktuāli ir eiropiešiem, kuri, nu, vīriešiem, kuri čurā pārsvarā stāvus, tāpēc, ka tas ir tā pieņemts, bet tas ir pilnīgi nepareizi. Prostatē ļoti kaitīgi, un tieši tas ir iemesls, kāpēc Indijā, islāma valstīs praktiski nav prostatīti, jo gan islāma ticīgie, gan jogi, gan indieši, visi vīrieši čurā tupus, pie tam nevis sēžot uz poda, bet tupus, ja, lai arī tas varbūt nav tik komfortabli, bet prostata tajā brīdī ir ļoti atslābusi un urīns to iztīra. Ja, tas ir ļoti, ja jums mājās, protams, dzīvojot Rīgā, grūti atrast tādu vietu, kur var tupšķurāt uz poda nekāps, bet tad ir tāds veids, nopērciet mazu beņķīti, ja, parasti ir bērniem tādi, tā kā, ziniet, plasmas beņķīši, es zinu, ka IKEA var nopirkt sīkos, ka liek uz podiņu, uz lielā podi, jau viņiem uzliek mazu beņķīti, tad kājas, nu, un paši čurājiet tāda, uzliek, tad kājas ir tāda, gandrīz vai sanāks, ka jūs esat tupus. Prostata jutīsies daudz labāk. Tad prostata ir ļoti labi masāžas seansi, ja, pie tam obligāti šie seansi nav caur anālo atveri, ja, var prostatē ir speciāls punkts prostats masāžē, bet tā ir tēma pavisam citam semināram ar badošanos, jā, prostatītu var pilnībā izārstēt, arī hronisku. Tā, čūlas uz ūdens. Jā, čūlas uz ūdens, jau par to mēs runājām. Vai zinat pareizu ūdens izgatavošanas metodu? Nu, ko nozīmē pareizu ūdens izgatavošanas metodu? Viena no labākajiem ūdens izgatavošanas metodēm, ko gandrīz katrs var izdarīt, tas ir sasaldē ūdeni kā ledu, ja, un pēc tam atkausēt. Tas atkausētais ūdens, ja, tas ir nolejiet to, kas nesasala, ja, tur paliks tāds to noliet nost, un tad izmantojiet to ledu, kurš atkūst, ja, tas ir
perfekts ūdens, kas ir, kurš pareizi strukturēts un kurš nomainīs to ūdeni, kas ir jūsu ķermenī sastāvējies, no kā jums ir jāatbrīvojās. Sodas ūdens rada sārmainu vidi, tad tāpat var dzert arī izgatavotu dzīvo ūdeni, tas arī ir sārmains. Sodē ir vēl dažas lietas. Sodu mēdz dēvēt par dieva pelniem. Ja? Soda ļoti attīra enerģētiski. Protams, soda rada sārmainu vidi, tā ir tiesa. Ķermenī. Un īpaši, ja ir onkoloģijas problēmas, tas ir pirmais, ko darīt, dzert sodas ūdeni no rītiem, ja, sārmainot vidi. Bet sodē ir arī daudz papildus efektu, ja, tā attīra enerģētiskos kanālus. Un ja jūs no rīta izdzersiet sodu, jūs jutīsiet, jums būs daudz lielāks enerģijas pieplūdums un labāks sajūts nekā pēc kafijas tases. Man ir ļoti liels prieks, ka jūs tik kuplā skaitā bijāt šodien. Tiešām godinos, prieks man par to, ka jūs klausījāties, prieks par to, ka jūs noteikti pēc šīs lekcijas esat soli tuvāk savam gavēnim, tieši savai badošanai sistēmai. Atkārtošu vēlreiz visiem, ka nav vienas vienotas sistēmas visiem. Katram tā var būt bišķiņ citādāk, ka tas ir arī ļoti būtiski. Atrodiet savu caur izjūtām. Ja? Un vēlreiz aicinu piesakoties savam kanālam TikTok, laikmeta balss telegramā un līdz nākamajai reizei. Paldies jums! Atā! Ceļojums uz daudzcietušo Afganistānu ir īpašs brauciens jebkad un jebkuram. Robert. Assalamu alaikum, rahmatullah. Assalamu alaikum, rahmatullah. Taču nokļūt zemē, kuras valdība nav atzinusi neviena no tā saucamajām valstīm brīdī, kad tā ir pēckara nemierā, ir veiksme, kura tiek dāvāta tikai ar ticību un labu nolūku. Как-то давно еще по мотоциклу речь зашла, он говорит, на мотоциклах очень много разбивались в то время, особенно на Яве, гоняли как оголделые. Braucienam uz šejienu bija divi galvenie nolūki. Viens no tiem – saprast, kāpēc iekarotāji ir tik naski uz šo teritoriju. Bet otrs – vai tiešām kaut kur pasaulē jau šodien darbojas tautvaldība? Turklāt valsts līmenī. Atbildes uz šiem un vēl daudziem citiem jautājumiem grāmatā Talibu apskāvienu gūstā.